Esiet sveicināti pensiju eksperimenta noslēguma tiešraidē. Mēs esam šeit, Svedbankas centrālajā ēkā, ar diviem lieliskiem jauniešiem. Laima, sveika, un Kristap. Sveicināti. Pensija eksperiments ir tāds. Mēs paņemam divus jaunus cilvēkus un iedodam viņiem reālu senioru iztikas līdzekļus divām nedēļām. Jūs vēl arī ievācāties šo te senioru dzīves vietā. Tev, Laima, tika nopietnāks ienākumu daudzums. Tie bija 320 eiro divām nedēļām. Gandrīz trīskārša atšķirība. Kāds jūs bija pirmā sajūta, kad jūs uzzinājāt to summu, par kur jums ir jādzīvo? Es sāku kalpēt galvā par to, cik sanāk dienā. Es vispār neskaitīju, jo viņa cofurši. Kādas ir tās jūsu tagad pirmās sajūtas? Kad eksperiments ir noslēdzies, cik tev naudas vispār ir palicis? 3 eiro un pāris centi, jā, tur uz galda ir saskaitīts. Es nepagūpu paskatīties uz kontu, bet es domāju, ka man ir bišķiņ vairāk kā 30 eiro. Palikuši? Gan skaidrāk uz kontu. Līdz šim projektam, teiksim, vispār nebija tik tālu aizdomājusies. Es nespēju iztēloties sev pensijas vecumā. Un, teiksim, šīs divas nedēļas dzīvot arī šajā dzīvoklī man bija nepārtraukti. Kā es būšu, kad man būs 65? Ko es darīšu, kad man būs 65? Un es arī izdomāju? Nē. Jo tu nevar izdomāt, jo man, ar ko es saskāros, ka ir tie kaut kādi komentāri par to dzīves stilu, kā es šobrīd ieturu, bet tas jau loģiski, ka pēc kaut kādiem gadiem 40 man jau mainīsies tās vajadzības, vēlmes, nezinu, hobiji iespējams, bet nestāros priekšā. Tā sajūta bija pašā pirmajā reizē, kad es iegāju veiklā. Es saprotu, man ir nepieciešams kaut ko iegādāties pārtikai. Es stāvu veiklā un man nerodas galvā doma, ko es varu par šiem 55 eiro nedēļā atļauties. Ar 55 eiro nedēļā ir iespējams izdzīvot, bet tieši uzsvars uz vārdu izdzīvot. Problēma var rasties, tā kā tu saki, tajā brīdī, kad ir nepieciešama lielāka tēriņa vai neparedzēta tēriņa, kas būtu tur veselībai kaut kas vai tur kādu elektro ierīcēm saplīst vai kaut kas tāds, kas ir negaidīts. Ja šis drošības spilvenis nav tik liels, naudas drošības spilvenis, tad tas ļoti var iesist pa kabatu un, teiksim, tas ļoti var ietekmēt tos, nu, teiksim, tā ir tālākās dienas līdz nākošai summas saņemšanai. Manā dzīves ritmā vai, teiksim, kaut kādos tādos ikdienišķos rituālos praktiski nekas nemainījās. Es ieteiktu personīgi noteikti pārskatīt tu ienākumu, kas ir šobrīd, cik daudz katrs nopelna. Un papētīt to situāciju, kas noteikti tajā brīdī šodien pats priekš sevis neko nedara vai neko neuzkrāja vai neko netaupa, kas notiks pēc gadiem X, kā kuram tur 30, 40 vai 50, un tad vienkārši jau šajā momentā saprast, kādi ir tie pirmie soļi, kādas ir tās pirmās lietas, lai varbūt nedzīvot tādā pašā līmenī, bet dzīvot tuvu tam līmenim, kāds ir šobrīd. Es nevaru nepaprasīt, Kristap, kas tur ir ar tiem našķiem? Paskatoties, nepateiksi tā no malas, ja? Jā, tas ir droši vien viens no tiem plusiem, kur tie našķi pazūd vai kur viņi neprādās. Kristap, daudz ēd! Es saprotu, ka tie līdzekļi vienkārši viņi jau pārdalās citādāk un iespējams, ka man dzīvojot ar tādu finanšu apjomu, kāds bija Kristapam, es domāju, ka man diagrama būtu ļoti līdzīga. Mums Rudolfs Andersons ir uzdevis jautājumu šeit, no kādiem šodienas labumiem vai ērtībām jūs tagad būtu gatavi attiekties, lai iegūtu vairāk labumu vecumdienās? Saņemot vienalga kādu summu mēnesī, nolikt to, ko tu tērē un ko tu uzkrāj, un vienkārši to summu nepārkāpt. Pirmais solis būtu mēģināt sākt gatavot mājās arī kaut ko. Kurš no jums sakrās lielāku pensiju? Es domāju, ka Kristaps. Un kurš sāks ātrāk krāt? Es domāju, ka Kristaps. Nu ko, paldies jums par dalību šajā eksperimentā. Paldies, kā nu bija pensionārai, un paldies vecītim. Vectēvam. Vai Kristapam un Laimai. Paldies arī, protams, Olgas kundzei un Dzidras kundzei, kuras pavēra savu dzīvi šādam te nedaudz dullam piedāvājumam. Un iespējams, ka pēc gadiem 40 jūs jau varētu būt tie, kas pensiju eksperimenti ietvaros piedāvāt savu dzīvokli jauniešiem. Kas dos savus padomus. Es varēšu piedāvāt arī māju. Man liekas, ka man būs tāda vilna. Māja. Jā. Būs gana daudz sakrājuši, lai tiem jauniešiem tad tā dzīve arī tāda
var sanākt gana bezrūpīgi. Nu, paldies jums! Jā. Paldies jums! Paldies jums! Paldies jums, ka skatījāties!